Latviju latviešiem, krieviju krieviešiem, vīriju sieviešiem, sieviju vīriešiem, ārijas āriešiem, Afriku melīšiem, caru carīšiem, gaiziņu gaizīšiem, Hitleru nacistiem, īriju īriešiem, muižas zemniekiem, olas cālīšiem, zāli zālīšiem, dzērienu slāpstošiem, questions vadoņiem, varu tautām, trimdu trimdīšiem, rūdu rūdīšiem, vanagus vanagiem, naudu nabagiem, sulu sulaiņiem, sūdu sudāņiem, dāņus norvēģiem, pērkonu krustiešiem, krustiešus vāciešiem, vāciju vāciešiem, poliju vāciešiem, latviju vāciešiem, piedošanu latviešiem, Ulmani Bērziņam mīlu vientuļiem, Nacvondu Eglītim, dzeju dzintaram, dziju šuvējām, papīru dzejniekiem, niekus nerunāt, spēkus nevietā netērēt, naudu kultūrai, konzervatīvismu kapračiem, Latviju vāciešiem, piedošanu, latviešiem.